Mūsu drošības pilnvērtība šajā situācijā ir kooperatīvs. Tā iespējamā sekas Lietuvai pieteiktajam pienkaram vērtē Vidzemes piena ražotāji. Lielākā daļa zemnieku ir apvienojušies kooperatīvos, kuriem ir lielākas iespējas meklēt pienu noiet tirgu ārpus Latvijas. Lai gan tie ir dažādi, tomēr arī Vidzemnieki daļu pienu pārdod Lietuvā. Turpina Vidzemes televīzija. Beverīnas novada zemnieku saimniecības Rozītes saimniece ir viena no aktīvajām zemniecēm, kas nevienā kritiskajā situācijā nav stāvējis nogaidoši malā. Arī šobrīd ir bažas par Lietuvas situāciju. Tā kā es esmu pamatā piena ražotājs, tad es domāju, ka bišķiņi var uztraukt tikpat labi. Viņš var šodien neņemt liešiem un rītā var neņemt Latviju. Saimniecība Rozītes, tāpat kā otra šī novada saimniecība Brieži, ir kooperatīva trikāta biedri. Daļa piena pārdota arī Lietuvai. Tā sadaļa, ko mēs vedam uz Lietuvu, tiksim, kā svaigpiena, ir ļoti minimāla. Ja. Arī kooperatīvā Māršava vērtē, ka Lietuvai pārdotā piena daudzums, kas ir apmēram trešā daļa no kopapjoma, nevar būtiski ietekmēt tā biedrus. Kooperatīvs Māršava strādā ar vairākiem piena pircējiem. Tā kā jebkurā gadījumā, ja tirgus kļūst nedroši priekš mūsu zemniekiem, tad mēs varam pārorientēt to kravu uz citiem tirgiem. Tas ir tikai kā dzinulis meklēt mums iespēju strādāt ar citām valstīm. Tomēr zemnieki vērtē, ja krīze ieilgs, to izjutīs arī Latvijā. Lietuvietis ir tāds pats biznesmēns kā jebkurš mēs, un ja viņš šo krīzi var izmantot, lai nosistu piena cenu, kaut gan viņam ir kāds cits tirgus, es domāju, ka viņš šo izdevību garām nelaidīs. Viņš varētu samazināties un arī, teiksim, pakāpeniski varētu samazināties arī piena produktu cenas varbūt veikalos. Bet šobrīd lielām bažām iemeslu piena kooperatīvu biedri nesaskata. Jebkurš kooperatīvs dod zemniekam drošības sajūtu, dod papildus tādu apziņu, ka viņš nav viens. Un arī uz ārpasauli, ja ved pienu vai uz Vāciju vai vienalga kurien, arī tur pret kooperatīvu attieksies pavisam savādāk nekā pret zemnieku, kurš būs viens. Pat cik mēs esam kooperatīvs, tad es domāju, ka mēs tomēr zem tā kooperatīvas pārna kaut kā izdzīvosi. Zemnieki atzīst, situācija piena tirgu jau būs atkarīga vispirms no tā, cik ilgi ieilgs Krievijas un Lietuvas piena karš, un kā izdosies atrast jaunus partnerus pasaules tirgu, kur piens ir pieprasīts. Elīna Lapiņa, Artūrs Gruzdiņš, Vidzemes televīzija.